būt arī pāriem darbiniekiem, ja tas ir nepieciešams, vai arī citi jautājumi, tad uzskatīsim pīstodēļu, kā informācija būs arī šie jautājumi, kas kādi ir deputātiem. Ja? Citi priekšlikumi, darbkārtība nav, lūdzu balsot, kurš ir pats šādu izstrādāto darbkārtību. Paldies. Pretī atturas deputāts Roska. Jā, un šobrīd paziņojas par to, ka nepiedalīsies nomis sēdēja Māris Malmēsters. Līdz ar to uzskatām viņam kādējiem par attaisnotu. Pārējie deputāti ir ieradušies. Labi, kolēģi, ja citi jautājumi priekšlikumi nav, tad pārējām pie darbkārtības pirmā jautājuma par saistošo noteikumu grozījumu Lielvārds novada domas 2015. Gada 25. Marta saistošais noteikumos numur 3 Lielvārds novada pašvaldības nolikumu izdošanu. 2015. Gada 29. jūlijas saistošie noteikumi no 9. grozījumu, tika pašvaldības nolikumā tika nosūtīta uz ministriju saskanīšanai. Ministrija norādīja uz nepieciešamajiem grozījumiem izdotajos noteikumos. Vienlaicīgi tika konstatēts arī nepilnība nolikuma attiecībā uz tiesību pienākumu pārēju dokstu priekšsēdētāju vietnieku amatu pārslēgšanā vai maiņā. Un arī šis jautājums tagad ir atrisināts ar šiem saistošiem noteikumiem. Un tas arī vairāk būs nenotiek. No ministrijas bija vienkārši redakcionāls aizrādījumi un grupas un tādas numerācijas ļoti spēkās. Valodas nebija organizētas un sīkuma. Tā arī šie noteikumi ir sarakstīti. Vai deputātiem ir jautājumi? Debates nav nepieciešams. Man viena jautājuma debates nav, būtu deputātis balsot par šo lēmu, vai ir kuši par pretī atturis nav, līdz to vienbalsīgi. Paldies. Otrais jautājums par saistošo noteikumu grozījumu Lielvārds novada domas 2015. Gada 11. februāra saistošais noteikumos numur 1 Lielvārds novada pašvaldības 2015. Gada budžets izdošanu. Paldies, es Antoni. Tātad lūgums deputātus apstiprināt saistošos noteikumus par 2015. Gada budžeta grozījumiem. Var pateikt, ka šobrīd ar šiem grozījumiem